Manuprāt, atkritumi ir pirmā pasaules problēma. Jūdziņ. Vecīt, mēs tagad jau 3 mēnešus katru dienu braukājam uz mežu, ja tu zināt, cik mēs daudz musaru no viņas esam iznesuši ārā, un heavy musaru tādi, ka vienkārši, nu, tur vienkārši ir cilvēki, kas uzstāja dzīvokli remontu, jā. Un pēc tam atbrauc, sakrāmē visu savus būgrušus savā mašīnā, visu savu veco huiņu, tur, nu, viss, kas maši, tā kā viss, kas tev, tev pēc remontu, ko tu iedomāties, viss liekās mantas un viss būgrušus, tā kā matrači vienkārši, matrači, jā, tur ir tāds kosmos. Bet es šito es nesaprotu, nesaprotu, nekad nesapratīšu. Es labi, es saprotu to, kad, nu, tu ražo lieku atkritumu. Mm. Nu tā, ok, viss, tas ir atkritums, viņi izmetīšu miskastē, bet kurā brīdī tev galvā liekas, ok, atstāt matraci mežā. Jā, nu tas ir. Kurā brīdī, tad kad tu atstāt cits līmenis. Kas tam cilvēkam galvā notiek? Kurā brīdī tu tā noliec tā matraci un viņš tā, vot te viņš, te viņš paliks. Viņš nespēj kā tu var izdzert savējo Pepsi un nomest pudeli zemē mežā. Nu, tas ir vienkārši tā kā tik zemiski, tā kā es nevaru, jā. Es savā galvā nevaru iedomāties to mindset cilvēkam, tā kā es esmu gājis pa mežu, tāds redzu pudeli, es iedomājos tā, tādu skatu, es kā, ej, padziros un vienkārši tā aizmetu to pudelu, man tāds, es jūtos pretīgi vienkārši, tā kā. Jā, mums jā. No bērnības jau korā ir iestrādāts tas, ka tu, ja tu esi kaut kur dabā, tu visu savu miskastu savāc un ved sev līdzi un izmet mājās miskastē. Bet tas ir arī jocīgi, jā, ka jūs sakat iemet pudeli, jo zin kā, kaut kā tu ar to pudeli esi nonācis tajā mežā. Jā, nu. Tu viņu tik tālu esi aiznesis un tu vari aiznesēt tālāk. Jā, jā. Jā, nu. Tieši tas ir, man liekas, to dar cilvēki, kas tā kā, kam ir... Vienalga par tā kā, nu vienalga par citiem, tā kā, kas ir tādi selfish cilvēki. Bet ko nozīmē vienalga par citiem? Tas ir nozīmē, cilvēks, ka... kas tam ir jābūt cilvēkam, ko nozīmē vienalga par citiem? Tu pats esi tajā miskastē. Tas jau nav tā, es nometīšu atkritumus un tie atkritumi būs tikai citiem. Viņi būs arī tev. Jā, bet tas tu nāks vienkārši... atpakaļ, tu redzēsi to pašu pudeli. Bet viņam vienalga, tā kā viņam tas ir... Bet kā var būt vienalga? Nu, es nezinu. Tas ir trakākais, man liekas. Spļaujas grīzes mājās arī. Nu, tas ir kreit, tā kā, viņi, jā, viņi tās problēmas, tā kā, jā, vat, ko es gribēju teikt, ka tie cilvēki, kas tā kā nav spējīgi tik galā paši ar savām problēmām, tā kā viņi ir iegādājušies to pudeli, un viņi zina, ka tā pudela tā, viņi izdzers, viņi tā pudela būs viņa problēma, tā kā viņi negrib tikt ar to galā pareizā veidā, kas būs viņi izmest miskastē, un viņi, es domāju, ka tas ir ļoti labi viņiem arī atsaucās dzīvē, ka viņi vienkārši dzīvē nav spējīgi tik galā ar savām problēmām, vienkārši kaut kādu viņam dzīves situāciju, kur ir kaut kāda problēma, kur viņi vienkārši tā kā nomet to malā un netiek ar to galā. Ivaram ļoti sadusmot divas lietas. Cilvēki, kas strādā ātro kredītu kompanijās, un tie, kas met atkritumus zemē. Tie, kas met atkritumus, tā kā tie cilvēki, kas tā kā netiek galā saviem atkritumiem, un vienkārši es ienīstu tos cilvēkus, tā kā, un... Jā, tas ir kreizi vispār. Es nezinu, es tev piekrītu, tāpēc, kad ja cilvēkam ir problēmas, nu, man arī ir tā kā problēmas un viņš kaut kas, bet es jūtos pēc tam labāk, kad es esmu savākuši to miskastu tajā mežā vai vienalga, kur. Nē, tas, es saprotu, ko es tu man liekas, nesapratu, ko Ivars ar to domā. Man laikam, jā. Kad tu neties galā ar savām lietām, ties galā, tu tev ir ne tikai atkritumi, bet citas lietas, jā, kurām tu pats neties galā, tu viņus uzgrūd citiem. Viņus uzgrūd citiem, tieši tas, visādi darbus tu uzgrūd citiem, tev ir atkritumi, tos atkritumus savāks citi. Un par atkritumiem vispār tā ir tāda, nu, ļoti, ļoti dziļa tēma, bet, teiksim, mēs pat tā kā nespējam iedomāties, mēs tā kā, es nenosodu nevienu, kas tā kā ražo daudz atkritumus, jo es arī pats dzīvoju tā dzīves, tā kā cenšos maksimāli maz atkritumus ražot, bet, nu, mūsdienās ir ļoti, ļoti grūti vai pat nav iespējams dzīvot dzīvi, kur tu vienkārši neražo nekādas atkritumus. Mēs pat nespējam iedomāties, cik vienkārši dzīves situācijas tomēr pasaulē, cik ļoti daudz resursus paņem no tā kā pasaules. Un, teiksim, es bieži aizdomājos par tādu prikalu, vat iedomājos, bērnībā tev bija tev pirmā zobbirstīte kaut kāda, noteikti plasmas. Jā, pirmā zobbirstīte, ko tīrīja zobs. Iedomājos, tā zobbirstīte nekur nav pazudusi. Viņa kaut kur stāv vienā lielā čupā, pilnīgi katrs plasmas priekšmets, kuram tu kādreiz mūžā esi pieskāries, vienreiz izmantojis, katra pudela ūdens, no kuras tu esi padzēries, katrs maisiņš, ko tas veikalā paņēmis, katra tava zobbirste, katra pakete, katrs prezervatīvs, pilnīgi katra lieta, kas nepārstrādājās dabīgi, viņi vēl joprojām kaut kur stāv vienā smirdīgā čupā. Viņi vienkārši